Labdien, mīļie! Bībelē ir tāds apsolījums, ka ja tu būsi ar Dievu, ja tava dzīve būs Jēzus taisnībā, ir rakstīts Salmu pamācībā 4. Nodaļa 18. Pantā, bet taisno teka mirds kā rīta ausmas gaišums, kas ar vienu kļūst spiltāks līdz pilnīgi uzaust diena. Tātad, ja tu esi ar to kungu, kā pagājušajā raidījumā mēs runājam, ja tu neesi redzējis to raidījumu, paskaties noteikti, nozīmē, ka tava dzīve ar vienu paliks gaišāka. Tātad Dieva gaisma ieplūdīs tevī, aizies tumsa. Tumsa tā ir neziņa. Tumsa tas ir tas, kur tu maldies. Sātans bija tev pievīls. Un tu biji pieņēmis šo sātana melus, kurus iespējams viņš sūtīja caur taviem radiniekiem tavā dzīvē. Un runājot par to, ka tu esi tur slikts, ka tu nevienam neesi vajadzīgs. Un iespējams arī tavā dzīvē ir kaut kāda apvainošanās. Tā arī ir tumsa, nepiedošana, skaudība, dusmas, atsirdība. Dievs maina cilvēku dzīvi. Tad uzaust šī pilnīgā diena, tāda ir šī te skaidrība. Es vairs nedzīvoju tumsā, es staigāju viņa gaismā. Un mana taisnība ir Jēzus Kristus, tāda es staigāju Jēzu Kristu. Un tāpēc mana dzīve šodien ir izmainīta. Un caur manu dzīvi mainās citu cilvēku dzīves. Un tie ir mani radinieki, mani tuvinieki. Tāpēc nevēl ir teikts, ka top svētīts vīrs caur ticīgu sievu, ja viņš pat ir neticīgs. Arī svētīt to bērni. Kādā veidā, kā tas ir svētība? Tas nozīmē, ka tas sāls, kas tevi ir, viņš padara sāļu arī vidi. Tā gaisma, kas tevi ir, tā gaisma krīt arī uz taviem radniekiem. Tad viņi redz tavu dzīvi. Tad tu nesi šo te garīgo svētību, šo patieso ticību, un tas var aizskart viņu dzīvi. Tad tā ir svētība. Un arī, kad tu lūdz par saviem radniekiem, tuviniekiem, viņi jau redz to, ka tiešām ir šī te palīdzība. Un ka tas nav vienkārši, ka viņi tādi labi, ka viņi tādi spējīgi, ka viņi paši to, bet bieži vien pat neticīgi bērni saka radniekiem mātei, mamma lūdzu, man tur ir problēmas, ja varbūt viņš vēl pats draudze neiet, vai vīrs saka sievai, nu tu lūdzu par mani, lai man tur viss labi ir. No sākuma nebija tā, bet ar laiku tas notiek. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi redz, ka mūsu dzīvē ir reāls un dzīves Dievs. Un redz atkal lūkšana, Dāvida lūkšana. Ko viņš šai lūkšanā saka, atkal saprot, katrs vārds ir ļoti svarīgs, katrs pantiņš, viņš ir ļoti dziļš. Un te 5. Pantā, 23. Nodaļa 2. Samuela grāmatā ir teikts, vai tāds pats nav mans nams kopā ar Dievu, tātad zaļojošs, svētīgs nams, augošs. Dievs pats taču ir slēdzis ar manu mūžīgu derību, kas ir pilnīga un droša visās lietās, jo visai manai glābšanai un visām manām cerībām, vai viņš neliks tām plaukt? Šī rakstuvieta atklāja par to drošību, par glābšanas drošību. Mana glābšana ir Jēzū Kristu. Man ir jāpaliek Jēzū. Taisnais skrien šai klintī, un viņš ir pasargāts. Tātad šodien daudzi kristieši šaubās par to, vai viņi būs glābti. Nesen mācītāji runāja, viņš saka, eju vakarēdien pasniegt, un ir cilvēki, kur saka, es nezinu, vai esmu vispār cienīgs, pieņem šo te vakarēdienu. Nu, vai cits saka, jā, esmu cienīgs, jo es daru labus darbus. Laikam tāpēc es drīkstu tagad piedalīties vakarēdienā. Bet tas nav no mums, tas ir no viņa šodien, ka es varu būt Dieva bērns, kas viņu uzņēma. Tātad no viņa atnāca šīta žēlstība. Šie cilvēki varēja kļūt par Dievu bērniem. Un šī derība, ka tu esi pieņēmis Jēzu, ka tu esi iegājis ūdenī ar pilnu iegremdēšana, tad bija šī te kristība, tas ļoti svarīgi, lai viss būtu pēc rakstiem, tad tu noslēdzi derību ar Dievu. Un šī derība ir mūžīga. Tātad Dievs ir pieņēmis tevi, un tev ir jāpaliek ar viņu. Tātad esi uzticīgs tam, ko Dievs ir pavēcis pie tevis. Tātad neatkāpies, neatgriezies atpakaļ pasaulē, un tas atnesīs tev svētību. Tāpēc atceries to, ka tava glābšana ir Jēzus. Un staigā visu laiku ar viņu. Staigā
viņa vārdā. Un viņš saka tā, ka ja tu paliksi šai vārdā, tu iepazīsi patiesību. Viņš ir tā patiesība. Un šī patiesība darīs tevi brīvu. Tātad tu varēsi staigāt brīvībā, tu varēsi būt laimīgs, tu varēsi būt piepildīts. Tāpēc es gribētu palūgt par tevi tagad, lai tu ar vienu pieaudz ticību. Varu tu jūt, ka tavā sirdī ir kaut kāda šaubas, ir kaut kāda nepārliecība. Un Dievs šodien saka, ka es gribu tevi nostiprināt. Un tev arī jāatbild šo te jautājumu. Ja tagad tev būs jāaiziet no šīs dzīves, vai tu esi pārliecināts, ka tu varēsi stāties Dievu priekšā? Un ja tu saki, es nezinu, nu, man liekas, ka man Dievs neielēdīs debesu valstībā. Ja tev ir kaut kādi grēki un tiešām ir kaut kas tāds, kas tā kā atšķir tevi no Dieva, tad šodien palūdzu piedošu, pasaka, Jēzu Kristu, piedod man manus grēkus, lūdzu šķīsti manu sirdi. Es lūdzu, kungs, mans dārgais, lai tu esi ķēniņš un kungs pār manu dzīvi, vadi mani tālāk. Un stiprin, lai esmu stiprs ticībā, un lai es tikai skatos uz tevi un zinu to, ka mana glābšana esi tu, Jēzu, jo tu esi miris krustā, un esi augšām cēlies, lai atnāktu pie manis un lai mani attaisno. Tāpēc tu esi mana taisnība, tu esi mans spēks, un tu esi mana dzīvība. Es lūdzu Dievu svētī šī cilvēka namu, lai caur šo te cilvēku vēl atgriežās ne tikai viņu tuvinieki, bet vēl kaimiņi un arī tie cilvēki, ar ko viņš kontaktējās kopā. Es ļoti lūdzu Dievs, mans dargais, svētī un sargi un vadi viņu, Dievs mans, lai noiet pa šo dzīves ceļu, lai viņš iet tavā valstībā, Jēzu Kristu. Un tas viss ir tikai tāpēc, ka tu esi pieskārējis pie viņa sirds un ka viņš ir palicis kopā ar tevi. Paldies tev, es pateicos tev par visu, Jēzus vārdā. Amen. Lai Dievs svētī tevi līdz nākamajam raidījumam.